Rīga gadsimtu mijā tāda pat kā daudzas cariskās Krīvijas provinces. Uzņēmējiem, tirgotājiem un amatniekiem pilsētas ritmi vienmuļi. Ikdienas gaitas, sīkas rūpes. Rīgas policēmeistars, slepeni. Bijušajam trimdniekam, Vladimiram Iļģičam Uļjanovam, Rīgā dzīvot aizliegts. Jo ir vēl citāda Rīga, strādnieku pilsēta. Dzīves apstākļi smagi, darba apmaksa dažas 10 kapeikas. Riest tautas nemiers. Un cīņas sākas. Rīgas dumpī piedalās ap 20 tūkstoši strādnieku. Sakāve? Nē. Mosties, mosties reiz svabadais gars, celies un salauzi kalpības svaidus. Ceļvedis Marksa Engelsa Ļeņina darbi. Atpestī cietējus klusini vaidus, mosties brīvības cēlajais gars. Neskaidrības un šaubas izkliedē Ļeņina darbi. Rīgas Politehniskajā institūtā aizliegtā literatūra. Uzsaukumi. Lai dzīvo brīvība. Uzsaukumi ieplūst arī no vakara Eiropas. Atgādinājums latviešu strādniekiem un strādniecēm. Nāvi asiņainajai patvaldībai, lai dzīvo starptautiskā sociāldemokrātijā. Strādnieki saliedējas, veidojas marksistiskie pulciņi, bet nesnauž arī cara patvaldība. Progresīvo tā laikā vīzi slēdz. Pētris Stučka, trimdā. Jānis Rainis, trimdā. Fricis Roziņš, emigrācijā. Jānis Driega, trimdā. Brīvības idejas pauž aizrobežu izdevumu. Rīgas policēmeistars, slepeni, bijušajam trimdniekam Vladimiram Iļģičam Uļjanovam Rīgā iebraukt aizliegts. Bet Ļeņins tomēr Rīgā. Gar Cēsu ielas spēlēkajām mājām, gar dragnām sētām, kas bez saules smaka. Viņš nosvērtiem un lieliem soļiem gāja, un nākamība soļoja tam blakām. Krievu sociāldemokrāta Silvina dzīvoklī, Cēsu ielā 17, Vladimirs Iļičs ierodas 1900. Gada pavasarī. No turienes dodas uz Kirova ielu 18, tikties ar latviešu sociāldemokrātiem. Ļeņinu interesē viņu darbība. Viņa domas par avīzes Iskra izdošanu un tās veduma iespējām caur Latviju. 1900. Gada 11. Decembrī Leipcigā iznāk Iskras pirmais numurs. Viskrievijas proletariātā avīze, par ko sapņoja Ļeņins, iznāk. Pāri robežām to ved dažādos veidos. Daļa avīžu paliek Latvijā, pārējās nosūta Krievijas komitejām. Iskras aģentiem plaša sarakste ar redakciju. Tās sekretāre Nadežda Krupskaja jautā, kā pret Iskru izturas latviešu sociāldemokrātiem. Anna Weinberga stāsta. Tagadējā Rūpnica Rez ir bijusi senā provodņiks, kurā es sāku strādāt 1898. Gadā. Bieži es savā galda atvilknē atradu
uzsaukums, kur aicināja strādniekus cīnīties par labāku dzīvi, par 8 stundu darba dienu un par politiskām tiesībām. Tanīs uzsaukumos bija tulkoti raksti no Iskras. Bieži mēs bijām spiesti iet Sarkandaugava mežā. Tanīs sapulcēs bieži mums nāca lektori no Rīgas komiteju, no CK, un mums izskaidroja dažādas politiskas jautājumas. Daudzi jautājumi bija ņemti no Iskra, no Ļiņina rakstiem un tā tālāk. Iskru lasīt un izplatīt aizliegts. Par pārkāpumu cietums, trimda. Viens no sūtījumiem, kurā bija 8 maisi literatūras, starp tām arī Iskra, krīt žandarmu rokās. Vecais Rolavu tēvs no Priekules atceras. Te ir mājas, kur dzīvoja sprūdi. Tās ir pretim turpat otrā kalnā, kur Zāģeri mājas ir. Nu, un tad, kad Deģos tur notika tā literatūras saiemišana, un kad žandarmi viņu atrāda, tad mēs dabījām zināt, ka tur tāda tā lieta notikusi. Tur viņi bija griezuši iekšā, un tur viņi bija apkrituši šitā vietā. Nu, un tā viņi braukuši, gaļām gato mežmā uz Deģiem uzbraukuši, un tur, nu, bija krāvuši to vezumu laukā. Vienu daļu bija paspējuši aiznest jau uz Rīgu paglabāt, slēpt, un otru daļu vēl atradās vēl sētā, kad iejāja žandārmi. Pilnīgi slepeni. Konfiscētās literatūras vidū arī Ļeņina darbs, ko darīt. Ļeņina cīņu pret partiešu šķeltniekiem atbalsta latviešu sociāldemokrātiem. Pildās cietumi. Lietās ieraksti īsi. Apcietināt, izsūtīt. Bet atkal un atkal policisti atrod uzsaukumus nost cara patvaldību, lai dzīvo brīvībā. Cīņā apvienojas spēki. Streiko Liepāja, Jelgava, Tukums, Rīgā, Džutes fabrikā. Kritušos uz Pleskodales kapiem izvada 1000 strādnieku. Ticība brīvībai paliek. 1904. Gada marts. Latviešu sociāldemokrātiem savs laikraksts, kas propagandē Ļeņina idejas. Krišānis Treimanis stāsta. Partijas biedru uzdevums bija pēc iespējas vairāk viņu izplātīt un tajā pašā reizē ievākt līdzekļus, naudas līdzekļus, priekš cīņas izdošanas. Cīņa iznāca partijas nodibināšanas priekšvakarā. Viņa savās lapaspusēs aptvēra ne tikai teoretiskos jautājumus, ļoti daudz organizatoriskos jautājumus un partijas iekšējo dzīvi. Avīzes Iskra, Cīņa un šis Ļeņina darbs bija latviešu sociāldemokrātu idejiskais balss. 1904. Gada jūnijā kādā no Fridriha Engelsa ielas 49. Mājas dzīvokļiem sanāca Latviešu sociāldemokrātiskās partijas pirmais kongress. Te apsprieda partijas programmu, statutus, ievēlēja centrālo komiteju. Latviešu un Krievu sociāldemokrātu strādnieku partijas sāk gatavot proletariātu cīņai pret cara patvaldību par brīvību. Vēl tikai slepus tautas nemieris brieda, vēl 5. Gadam kala kaujas kadrus. Bet viņš jau zināja par Rīgu iedams, ka kungu var cīņu liesmās sadrups.